Re, viss ēters ir te! Slimību profilakses un kontroles centra apkopotā informācija liecina, ka aizvadītajā nedēļā jaunatklāto COVID-19 gadījumu skaits valstī pieauga par 47,2%. No visiem pagājušajā nedēļā pozitīvajiem COVID-19 gadījumiem 10% jeb 1517 inficētie bija saistīti ar izglītības iestāžu skrīningu. Un arī ziņās jau stāstījām, ka daudzās Latvijas pilsētās karantīna esošo klašu skaits mērāms vairākos desmitos, Rīgā pat simtos. Par aktuālo situāciju skolās šorīt saruna ar Latvijas izglītības vadītāju asociācijas vadītāju Rudolfu Kalvānu. Labrīt! Labrīt! Ja nu, lai gan COVID-19 izplatība tātad izglītības iestādēs ir dažāda, kā jūs raksturot to kopējo situāciju valstī, nu, mērena iepriekš prognozēta vai sarežģīta? Nu, šobrīd ir tā, ka neatkarīgi no reģionalitātes vīrus, diemžēl, ir sācis tādu savu agresīvu ekspansiju. To mēs redzam arī teiksim, pie mums Siguldā. To mēs varam redzēt gan kaimiņu iestādēs, gan arī manis vadītajai iestādē. Ja līdz nu, tā, plus mīnus decembrim var raksturot, ka bija viss ok, tad šobrīd jā, sāk katru nedēļu, nedēļas vidū sāk parādīties informācija gan par kontaktpersonām, gan par inficētiem skolēniem dažādās klašu grupās. Zīmīgi, ka tieši varbūt paši vecākie skolēni, kā piemēram 12. Klases, turās ļoti braši un nu, kā saka, gatavojas eksāmeniem un ir pilnībā klātienē. Bet jā, faktiski viss pārējais posms arī kolēģiem, kam ir sākums skola, šobrīd statistiski pilnīgi jūtami, ka šī slodze pieaug gan uz šo te mācību procesu organizāciju, gan, protams, uz vecāku pleciem. Diemžēl, jā, nu, vai to, ka šis Omikron paveic ļaus ātrāk atgriezties objektīvi, ko arī šīs dienas ministra kabinetā skatāmais regulējums mainīs. Nu, redzēsim, es neapstrīdu virusologus, ja, visticamāk, ka tā ir, cerēsim, ka tā sēdēšana mājās nebūs tik ilga. Bet ko nozīmētu reāli skolām skolotāju pašizolācijas saīsināšanu uz 5 dienām? Atvieglotu situāciju? Jāsaka šobrīd tā, ka tā, nu, gan skolu vadība, gan skolotāji tiešām ir diezgan izdeguši. Un tā degšana ir nu, diezgan agoniska, īpaši mūsu kolēģiem pedagogiem. It kā šķietami mācību gada vidus, tur neliels pārtraukums, bet šīs te vislielāko slodzi, un arī, jāsaka tā, objektīvas problēmas, protams, rada šis te hibrīd process vēlme vai arī vajadzība nodrošināt mācību stundas vienai mērķgrupai, kas atrodas mājās, un tai, kas atrodas klasē, plus tur vēl konsultāciju specifika, teiksim, pēcpusdienā. Nu, lūk, un Tas ir tik acīm redzami, ka nu jā, man ir neviļus jāvēršas pie skolēnu vecākiem. Un jāsaka, ka nu, šis ir kompromiss laiks. Sabiedrībai ir jāsaprot, ka nu, nebūs tas tops. Šeit ir daudz jānāk viens otram pretī. Un skolotāji vispār kopumā jau ir šausmīgi atbildīgi. Tā varbūt tas ir zināms spožums un posts šīs profesijas, bet vecāki nevar sagaidīt to zelta maliņu, ja, ka viss būs tur 100%, viss būs tā kā 19. vai 18. Gadā, ka daudz, kur būs jāpiekāpjas, jāsaprot un nedaudz tās nu, bērna tomēr, jā, es saprotu, būtiskākā, bet nu, tomēr viņa intereses nedaudz jānoliek malā, jo pedagogi, nu, viņi jau ir būtiskākais un svarīgākais intelektuālais resurss. Ja. Atbildot varbūt konkrētāk uz šo jautājumu par atgriešanos no karantīnas vai izolācijas, mēs vakar kopā ar mūsu ministriju skatījām šo jautājumu kopā ar partneriem. Tas pēc tam tika skatīts arī operatīvajā vadības grupā. Cik es esmu paspējis iepazīties ar regulējumu projektu šodien uz ministru kabinetu,
tur viss ir tādā izpratnē kārtībā, gan par mutes un degunu aizsegu auduma, šo aizsegu lietošanu, kas jau bija kaut kur izskanējis medijos, ka nu tagad visur būs FFP2. Nē, tā nav. Mūsu profesijas specifika ļaus turpināt lietot iepirkumā, ja izsniegtās maskas. Tur tiešām trauksmē nav pamata. Paldies, protams, arī veselības ministrijai par sapratni. Taču viena nianse, kas skar kombināciju pedagogs pats ar maziem saviem bērniem mājās, it sevišķi pirmsskolas, kur var trāpīties šī te kontaktpersona, šis te status būšana izolācijā un tātad atrašanās, teiksim, piemēram, inficēta bērna tātad ciešā kontaktā, un tad pedagogs sanāk tiek izņemts no šīs sistēmas. Tur riski joprojām pastāv. Es saprotu, ka OVG nav īsti tur tādu kaut kādu absolūtu risinājumu radījuši. Mums bija pāris vakar ideju, taču mēs aduramies pret šo ātro testu pieejamības problemātiku, jo, lai nodrošinātu, lai kompensētu manis minēto kombināciju, kas ir ļoti ticama, un pedagogi būtu klātienē, viņi ir vakcinēti, bet viņi būtu klātienē, sanāk, ka mums būtu no skolu sistēmas pa labu, piemēram, pirmsskolām jāpaņem ārā testēšanas iepirkumā iepirktie testi. Tad ātie tresti nepietiek? Ja mēs paņemam šo slodzi virsū, tad nē. Tad tur viens no ātriem variantiem bija, piemēram, divu paštestu nedēļā vietā, teiksim, veikt vienu, tie, kas ir nevakcinētie, jo mums joprojām ir, piemēram, šie te laboratoriskie testi nevakcinētajiem tāpat. Nu, tā ir tāda ātrā ideja. Es nezinu, kā tur šobrīd šis jautājums ir pavirzījies. Iespējams, skatītājiem tāda nianse, bet tad, kad viņa pa visu Latviju sakombinēsies, tie var būt entie simti pedagogi, kuriem pašiem ir maz bērni. Jā, jo prognozes liecina, ka tomēr tas saslimstības pīdzis vēl tikai gaidāms. Saukstākais punkts, man teikt. Bet, ja mēs runājam vēl par skolām, nu, tad, teiksim, vērtējot situāciju, epidemiologs Jurijs Perevoščakovs saka, nu, teiksim, noteikti papildu ierobežojumu šobrīd skolās īsti nebūtu pareizi. Jūs piekrītat? Jā, nu, piekrītu pilnīgi kolēģi Juriju teiktajam. Nu, to ne tikai SPKC, to arī saprot veselības ministrija, to arī saprot mūsu ministrija. Mēs esam šajā gadījumā, mēs esam visi ļoti vienoti. Nu, godīgi sakot, es jau sarunas sākumā teicu, ka nu, šis ir kompromiss laiks, un mēs jau tagad nu, cīnāmies arī vadība faktiski tikai un vienīgi ar administratīviem jautājumiem. Es teikšu godīgi, mēs līdz tiem skaistajiem, labajiem satura jautājumiem, nu, tiem mācību tāda tiešajiem jautājumiem, mēs netiekam. Mēs strādājam ar Covid jautājumiem, ļoti daudz direktoru šobrīd ir iesaistīti pašvaldības budžetu plānošanā, jo tagad ir tas pats karstākais laiks, ka tiek tūlīt tiek pieņemt arī pašvaldību budžetu, un mēs esam pašvaldību iestādes. Mums ir, protams, šie te karantīni, šis te menedžments, rīkojumi, vēstules, testēšanas, loģistika un virkne dažādu administratīvo jautājumu, tai skaitā arī ļoti daudz nu, laika paņem jaunā, teiksim, budžeta pārtarifikācija. Šobrīd ņemot vērā, kad vidusskolā krietni ir mainījies izglītības saturs direktoriem, šobrīd jau mācību procesi ir jau jāmenedžē pa semestriem. Šobrīd ļoti daudz pārmaiņu arī pedagogus noslodzēs un algās būs nevis tikai gada beigās, gada sākumā, bet tieši tā kā augstskolās semestros. Tā kā ļoti daudz šo te tādu administratīvo lietu un vēl likt pa virsu, vēl kaut kādus, vēl administratīvs jautājums, jo tie jau ir jāuzrauga. Ja, nav jau jēga veidot ierobežojums, ja nav kontrola un nav kaut kāda, nu, kaut kāda garantija, ka tie tiks ievērot. Un tad, nu, kam tad tie ir jāuzrauga? Tie jāuzrauga, protams, ir mums. Kalangungs, panorāmas kolēģi nedēļas nogalē stāstīja par situāciju, ka pandēmijas laikā ir
pieaugusi skolēnu agresija pret skolotājiem. Kā jūs savas organizācijas iekšienē esat novērojuši līdzīgas situācijas? Ir bijušas, nezinu, skolotāju sūdzības varbūt vai vēršanās pie skolu direktoriem? Kā risināt šādas situācijas? Mums tieši kaut kā tā sakritis, ka šodien vienos ir arī LIVA valdes sēde. Mums ir pastarpināti darba kārtībā noteikti parasti arī citas diskusijas jautājumi. Līdz šim tieši jauniešu bērnu agresija attiecībā pret viņu pedagogiem mūsu redzeslokā tā kā nav bijusi. Mums drīzāk ir bijusi ļoti pamatota diskusija par ģimeņu jeb vecāku komunikāciju. Jeb, nu, tajā ar līmenī, skolotājiem? Nu, arī ar skolu, ar vadības komandu. Nu, tajā pieaugušais līmenī. Ja. Jā, tur ir izaicinājumi, joprojām arī, protams, pastāv izaicinājumi. Tie gan ir mazinājušies. Nu, jau visi sapratuši, ka ir jātestējis, ir jāvalkā maskas, ir tik un tik reizes, un ir tāds karantīnas algoritms un tā tālāk, bet, nu, tas bet, nu, mazinās, jūs sakāt. Jā, bet bērns pieaugušais tanī līmenī, nē, es pieņemu, ka tie varbūt ir tādi individuālāki incidenti, kurus nevajag tā vispārināt arī manā, nu, tajā tuvajā kopienā Siguldas novadā. Manā rīcībā nav nekā tādas informācijas, ka nu, tagad jaunieši tā kā satrakojušies būtu. Ja? Nav tādu novērojumu. Tur valsts policija ziņoja, ka apmēram 20-30 gadījumi ir tiksim, gadā. Tas jautājums, vai paši skolotāji, ja piemēram cieši no šādas emocionālas vardarbības, vēršās tālāk pie direktoriem, pie policijas? Vai vēršās tik, cik šādi individuāli gadījumi man ir zināmi no kolēģu skolu prakses, tad tie ir, diemžēl, bērni jeb jaunieši, kam tomēr ir... Nu, speciālas izglītības vajadzības, pazīmes, indikācijas. Nu, tā parasti, un joprojām mums, diemžēl, šī problēma, kur ģimenes un skolas interpretācija par bērnam piemērojamo nu, vai nu atbalstu vai diagnozi atšķiras. Nu, un tad tur, kamēr tas netiek sakārtots un ģimene nepiekāpjas ne sociālam dienestam, ne mediķiem, nu, tikmēr skolēni un arī dažreiz pedagogi, diemžēl, cieši. Nu, diemžēl.